samo da duvamo, sestriti, da sesta, da smjeća je jedin naš nespakao plan, istinu je jedin. Luđu Valentinu. Kuru nedrīkst pārsniegt izglītības iestādes. Un savukārt, protams, paliek skaitā šī lēmuma projekta otrā un trešā punktā minētie nosacījumi, tātad otrajā punktā par to, ka pirmo trešo plašu audzēkumu saskaņā runkā noteikumu 1206 ir bezmaksas ēdināšana 1,42 € valsts budžeta dotācija un savukārt trešajā punktā minētie lēmumi attiecas uz pirmo ceturto klasi, ja es pareizi atceros, tad trešo devīto un pēdējais lēmums būs 10.12. klašu atzīkumi, kur noteikts, ka ēdināšana tātad pašvaldības vispār izglītojošās iestādēs no 4. līdz 12. klasē ir noteikta bezmaksas un to tā tiek finansēta no pašvaldības budžeta. Tas man būtu viss. Lūdzu, jautājumi Valentīnai. Nav jautājumi? Ir jautājums. Vai mēs šis pastiprinām uz gadu vai mācību gadu vai uz tekošo gadu? Būtu ieteicams uz mācību gadu, bet... Nē, es nevaru to jautājumu uzdaut, bet ka būs jauns budžets. Jā, un kas attiecas tieši, nu, labs jautājums, kas attiecas uz bezmaksas ēdināšanu, tātad šeit ir domas laimuma, bet sastādot budžetu, nu, ja domē redzēs, ka ir iespēja šo te turpināt bezmaksas ēdināšanu, tad viņa tiks turpināta. Nu, tas atkarībā no tā, kā mēs strādāsim, vai mums paliks kaut kādi līdzekli kaut nedaudz pārī no šā gada un cik mums būs dotācija un vienokuma nodokļas plānots no valsts budžeta, kas daudz nav kā atkarīgs. Protams, ka šo tradīciju vajadzētu turpināt, ja arī viņi ir iesākta. Bet es atkarīgs būs no tā, kā beidzos uz mūsu budžets. Pagārgām man nekādu kontrolu skaidrumā nav, kā jūs ziniet, darbs pie valsts budžeta nav. Nākam sākuma stadijā tikai. Vēl jautājumi, lūdzu. Kas grib piedalīties debatēs? Nav? Varam balsot? Neviens nekārāk. Lūdzu, kas par šo lēmumu projektu? Lūdzu, balsot. Pārts? Pret? Atturas? Nav. Man atstādās. Tā. Nākošais jautājums ir par...